Par piena produktu labajām īpašībām neviens nav jāpārliecina. Tomēr, ja uz iepakojuma norādīts ilgs uzglabāšanas laiks, ir vērts aizdomāties. Piens, tāpat kā citi dzīvie un dabīgie produkti, var tikt uzglabāti tikai pāris dienas, pie tam to cena tad ir nedaudz augstāka. Tomēr šāds jogurts, krējums vai biespiens patiešām ir veselīgs un dabīgs. Skāpiena produktu sastāvā ir dabīgās mikrofloras baktērijas, kuras termiskās apstrādes rezultātā iet bojā. Šo tehnoloģiju izmanto produktu derīguma termiņa pagarināšanai. Mums viņi patiešām ir dabīgi, tāpēc, kad mēs nevienā no saviem produktiem nelietojam konservantus, dažādus ķīmiskus, mākslīgus biezinātājus, nelietojam pulverveida piena izstrādājumus, nelietojam augu taukus. Ja tas ir no piena, tad viņš ir no piena. Tie, kuri dzīvojuši padomju laikos, noteikti atceras bērnu virtuvju biespienu ar kalciju. Šo vērtīgo, bet ne īpaši gardo produktu pediatri ieteica lietot jebkuram bērnam, lai tie augtu stipri un veseli. Mūsdienu tehnoloģijas ļauj ar kalciju bagātinātu biespienu ražot gan veselīgu, gan garšīgu. Apēdot vienu buņžiņu, šī te biespiena 200 gram, kas mums ir iepakojumā, pieaudzis cilvēks uzņem 80% no dienas kalcija devas. Un vēl kas ir ļoti būtiski, ļoti ieteicams maziem bērniem, jaunajām māmiņām, senioriem, ar vārdu, kad visiem, kam rūp savu kaulu, zobu, matu, nagu un visu pārējo organismu sastāvdaļo veselību. Izvēloties Latvijas preci, pievērsiet uzmanību mārķējumam. Ja uz iepakojuma ir zaļā karotīte, ņemiet droši šo produktu. Tā ir kvalitātes garantija. Vietējie produkti nav jāizvēlas tikai patriotisko apsvērumu dēļ. Dabīgu pienu produktu izvēle ir pilnīgi loģiska. Mēs esam tas, ko mēs ēdam. Tā teica jau mūsu senči un viņiem ir taisnība. Pircēji sagaida no lielajām tirdzniecības ķēdēm, lai to plauktos būtu vairāk dabīgu pienu produktu ar īsāku realizācijas termiņu.